Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā nedēļa kopš skolēni atgriezušies mācību iestādēs pēc ziemas brīvlaika. Un līdz ar bērnu atgriešanos klātienes mācībās arī Covida izplatība skolēnu vecuma grupā pamatīgi gājusi plašumā. Vēl pagājušo nedēļu attālinātās mācības Covid dēļ bija samērā maz klašu grupām, bet šonedēļ piedzīvots dramatisks kāpums. Par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Galvaspilsētā mācību gada otrais cēliens iesākās optimistiski. Pēc pirmās testēšanas pret Covidu attālinātajās mācībās devās viet 19 klases no 3000. Arī izglītības kvalitātes valsts dienesta apkopotie dati par pirmo nedēļu pēc brīvlaika radīja labu ainu. Attālinātās mācības tika noteiktas 0,18% veselu klašu pamatizglītībā, vidusskolas posmā vēl mazāk. Tomēr vienas nedēļas laikā vismaz galvaspilsētā, klašu skaits, kas mācās attālināti, pieaudzis vairāk nekā 5 reizes. Šobrīd mums jau ir informācija, ka attālināti mācās vairāk kā 100 klašu komplekti. Un katru dienu departamentā saņemam no skolām šo saskaņojumu par attālinātajām mācībām. Katra nedēļas beigās mēs apkopojam informāciju, tā kā aktuālie dati būs nākošu pirmdien. Bet, redzam, ka šī statistika tomēr, šī optimistiskā statistika tomēr, tā kā paliek daudz sliktāka. Aizvadītajā diennaktī visā valstī, atklājot vairāk nekā 2500 jaunus inficēšanās gadījumus, atkal pakāpies saslimstības izplatības rādītājs uz 100 000 iedzīvotājiem. Slimību profilakses un kontrolas centrā atzīst likumsakarīgi, ka pieaugums būs arī skolās un ir. Piemēram, ja mēs skatāmies novembra vidus, decembra vidus, tad apvienotie paraugi bija pozitīvi vidēji 1,8%. Tad skatoties provizoriskos datus pēdējo divu dienu laikā, tie ir 3,4%. Tātad tas pieaugums ir salīdzināms gan pirms skolnieku brīvlaika, gan tagad tas ir gan 3-2 reizes lielāks. Te gan jāpiebilst, ka pagājušajā nedēļā skolēni mācījās vien 3 darba dienas, šonedēļ jau 5, un arī tam esot ietekme, norāda slimību profilakses un kontrolas centrā. Vita Anstrate, Veiss, Latvijas televīzija.